Situācija Rēzeknes pašvaldības budžetā beidzot komentējas arī domas priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs. Intervijā Latvijas televīzijai viņš lakoniski sacīja, ka situācija ir sarežģīta, bet savu atbildību tajā nesaskata. Finanšu ministrija pieprasījusi rīcības plānu un pašvaldību ministrs pieļāvis finanšu stabilizēšanas procesu uzsākšanu Rēzeknē. Pašvaldībai ir lielas ilgtermiņa saistības un no to atzīst arī mērs un vaino pieaugušos kredītu procentus. Turpina Dinija Meļjānova. Finanšu ministrija riskus Rēzeknes pašvaldības mēneša pārskatā saskatīja pavasarī. Rēzeknes gadījumā tika konstatēts augstas saistības ilgtermiņā un arī kavēti maksājumi miljonu eiro apmērā. Tās saistības ir tā kā kavētie maksājumi. Un galvenokārt tie ir par Rēzeknes siltumtīkla sniegtajiem pakalpojumiem, citiem pakalpojumiem. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs vērš uzmanību uz citiem pašvaldības izdevumiem. Ar 8 miljoniem eiro rekreācijas jeb spā centra pabeigšanai nepietiks. Tāpēc Rēzeknes doma šobrīd prasa nu jau kārtējo aizdevumu. Savukārt paši nemaz vēl uzņēmēju, kas ēkā saimniekos, nav atraduši. Būvdarbu veikšanā kā apakšuzņēmums piesaistīts arī domas priekšsēdētāja Aleksandra Bartaševiča brālam piederošā Sijā Latgalija. Mērs pauš pārliecību atteikties jeb iesaldēt šo projektu nozīmētu zaudēt vēl vairāk nekā ieguldīts. Mēs piekritam, ka ir problēmas, ka ir atsevišķi teriņi, kas varbūt arī nebūtu veikti, ja mēs zinātu to tālāko situāciju. Proti to, ka pieaugs kredītprocenti savu vai domes vainu, viņš neatzīst. No mūsu galvenajiem nodokļiem pašvaldības ieņēmumu samazināja salīdzinājumā ar 22. Gada rezultātu. Ja? Un tas ir tas iemesls, nevis tā, ka deputāti nepareizi kaut ko lēmuši. Līdz ar to trūks naudas izdevumiem vairākās kategorijās, tostarp darbinieku atlīdzībai. Kā risinājums apspriesta štatu samazināšana. Ar to gan izdosies provizoriski ietaupīt aptuveni vienu no nepieciešamajiem nepilniem 4 miljoniem eiro. Vairākas pašvaldības iestādes Rēzeknē vada domes deputāti. Šobrīd iesniedzām štatu optimizācijas priekšlikumus, tad jau nākamnedēļ skatīsimies. Opozīcijas deputāti apgalvo, ka viņi tiek turēti neziņā jau gadiem ilgi vadība nesniedzot padziļinātu finanšu informāciju. Tāpēc viņuprāt būtu jāveic auditi. Mēs laikam gribam dzīvot pāri saviem līdzekļiem, tērēt vairāk nekā mūsu iespējas ļauj. Kā jūs uzskatāt, ir pamats atlaist domu? Es esmu domes deputāts, es nejūtos īpaši lepnas par to, kādā situācijā mēs esam. Finanšu ministrijas prasītā rīcības plāna sagatavošanai pašvaldība prasījusi papildus vēl gandrīz 2 mēnešus laika. Dinija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.